Tātad zemenes mēs arī liekam mazgāties ļoti, ļoti rūpīgi. Ne tikai noskalojam zem tekošu ūdens, bet mēs arī viņas kārtīgi, kārtīgi izmazgājam. Es izmantoju šo te mūsu Alive D trauku mazgājamo līdzekli. Un riktīgi, nu tā, ka pat jānobrucina ir, jā, tās zemenes, lai mēs būtu droši, ka tur nav parazīt oliņas pieķērušās, jā. Tā kā arī salāti jāmazgā ļoti rūpīgi, arī šīs te visas vasaras ogas, arī īstenībā veikalu visi dārzeņi augļi, ko mēs pērkam, es ieteiktu šādi te pārmazgāt, ka lai ir tiešām viss pavisam tīrs. Nu, protams, mēs noskalojam, bet šis trauku mazgājumais ir ļoti, nu, teiksim, ekoloģiski stabīgs un nekas arī nenotiks, ja tur apēdīsiet kādu putiņu, ja nekas slikts no tā nebūs.